čakau. Es izgāju cauri security check, bet vai vispār kaut kur var aizlidot, ja tu neizstāvi sākumā nepareizajā rindā. Es sākumā tur, kur bagāžu jānodot, izrādās Lufthansa ir atsevišķa vieta, kur vajag nodot bagāžu, un viņi arī atveras, nu, tā kā vēlāk nekā visu citur. Man ir pusotra stunda kaut kur līdz izlidošanai. Es drusku apgūlos. Nedaudz paččēt. Es tādā, ko lai citu dara? Es nezinu, kad es iemācīšos braukt uz lidostu, nu, tā kā laikus, nevis pārāk agri. Paskatieties, cik daudz vietas kājām. Es ir pilnīgi iztaisnot. Kur kaut kas tāds pieredzēts ir. Katram iedeva mazu ūdentiņu. Vēl šokolādīti arī. Iezīmējos Frankfurtē visforši laikus. Es labi tagad eju meklēt savu to geitu, kur man ir jāsēžās uz Boloņu. Mums ir vēl ļoti liela. Es tagad kaut kādā tādā kā tunelī eju uz to savu geitu. Dabūju savu čemodānu. Viņš ir pilnībā slapšs izmircis. Gan jau, ka tur iekšā arī ūdens. Labi, man tagad jāmeklē, kur ir jāsaprot, kā man ir jātiek, bet es esmu Itālijā. Ak, Dievs. Bet, nu jā, vienīgais uztraucos par to bagāžu, bet es tiku te. Es esmu Boloņā. Es esmu autobusā un šeit ir vienkārši 3 dažādi automāti. Es nezinu, kurš ko dara. Un es nezinu, vai es nopirku biļeti vai es ne. Es pieliku pie viena no automātiem karti un viņam nopīkstēja, bet man nekādu biļeti neiedeva, bet es nezinu, ko darīt. Dievs, es beidzot esmu savos apartamentos. Es jūtos tik briesmīgi nogurusi. Ārprātīgi, bet rekur tik smukiņi man te. Tu tās parādīju. Paskatieties vienkārši. Ok. Gorgeous. Tas es pa tādu ceļu eju no saviem apartamentiem Itālijā uz veikalu, jo es nenormāli gribēju patiesībā. Es ļoti noguru un ļoti izsalku. Es šeit dzīvoju šobrīd. Es nopirku savu piciņu. Baby, Siciliāna. Es ļoti centos runāt itāliski, bet kā nu tur sanāca, tas ir cits jautājums. Bet pēc tam skatīsimies, kā garšos. Es ceru, ka man vispār iedeva pareizo, jo es skatījos, lai ir kaut kas bez gaļas un bez siera. Man nesanāk nekādu video baigi filmēt, tāpēc, ka es nevaru visu, apkārt ir nenormāli skaists. Un tā kā es taču nevaru visu laiku, visu filmēt, un man gribās arī vienkārši redzēt. Bet man ļoti patīk. Es jūtos ļoti forši. Un viss tiešām ir ļoti skaists. Man Boloņa, nu tā kā es biju domājusi Boloņu vienkārši labi, es uz šajien atlidošu un tā un viss, un pēc tam man interesē vairāk tās citas pilsētas. Bet man tik ļoti šeit patīk, šeit ir tik skaisti visu apkārt. Es esmu kaut kādā vienkārši ārprātīgi skaistā vietā. Es tā sapratu, ka tā ir kaut kāda veca universitāte, un tur ir arī kaut kāda bibliotēka iekšā, bet es tā sapratu, ka tur gan ir jāmaksā,
par ieeju, bet šeit viss, nu, tā kā apkārt izsteigāt, to varēja bez maksas, vismaz man tas šķiet. Ļoti skaists, kā vienmēr. Sāka līt mazliet lietiņš. Ļoti patīkams. Esmu nokļūsi savās pastaigās kaut kādā parkā, kurā ir skaistas skulptūras, bet man šķiet, ka šeit ir drusku geto. Nu, te tādi cilvēki uzturās. Bet parks skaists. Es nesaprotu, kur es atrodos, un man tagad gribās kaut kur paēst, un tā. Man šķiet, es vienkārši iešu, kur acis rāda, un kaut ko gan jau atradīšu šodien tādu dienu. Tas ir koks. Cik interesants. Viņš ir milzīgs. Nu jā. Viņš ir milzīgs. Tirzaciņā. Hello. Izrādās, es esmu aizgājusi vispār uz citu pilsētas malu. Tā kā es esmu bezmaz vai pretējā vietā tam, kur es dzīvoju. Kur šeit izskatās šādi, tur kaut kur bija fontāns. Nu labi, nevar tagad redzēt. Šis bija restorāns, uz kuru es taisījos iet paēst. Un tas ir tas, ko es zināju. Ka viņiem tas kaut kādi tie svētki Ferragosto augustā ir, un viņi vienkārši aizverās ciet uz kādu laiku. Nu labi, meklēs kaut kur citur. Vēl starp citu šobrīd tieši ir tas laiks, kad visi verās uz siestu ciet, un tā kā atvērsies tikai kaut kādos 7 vakarā. Tā kā es nezinu, iespējams nāksies meklēt kaut kādu vienkārši veikalu. Es esmu misijā. Es gribu uzkāpt kaut kur te kalnā augstāk, lai var redzēt baigi smuko skatu, bet kaut kāda tur kaut kas aizvērts un tā tālāk. Un vispār šeit ir nedaudz sketchy, kā iet, tā kā, kad tu esi ar kājām, nevis ar mašīnu. Jā, bet gan jau viss sanāks. Un garām brauc smuks čalis. Es ar viņu sasveicinājos, pateicu tā, Vanessa ir, viņš man saļve. Un, nu, acīm redzēt, es viņu neieinteresēju, bet es domāju, es tādā paskatā arī sevi neieinteresētu. Bet, jā, viņš drausmīgi grūti minās uz augšu. Nu, man arī nav baigi viegli uz augšu iet. Ja godīgi man nav jāspas, vai šeit vispār varēja iet. Te tāds ceļš tā kā drusku norobežots, bet tā robeža bija atvērta. Un šitā ceļa nerāda uz Google Maps. Bet es negribēju palaist garām sunsetu. Saulu. Jūs sapratāt. Saulrietu. Bet man šķiet, ka gan jau, ka es atnācu pie kaut kā vienkārši uz teritoriju. Vai vispār izskatās drusku pēc kaut kāda klostera vai ar bišu šitiem te namiņiem. Oh my god! Cik skaisti! Mamma mia! Che bello!
Pirmkārt, skats. Otrkārt, kādam aug granāti. Treškārt, es esmu aizaususies un man visu laiku cepurē lien visādi sūdi. Koži arī. Bet skaisti. Man šeit es esmu tā kā augšiņā pašā, principā. Labs. Mazliet skrējējiņš ar skatu. Ļoti smaki. Es nevarēju neatbraukt uz šejieni. Redzēju šo vietu, tad, kad braucu ar autobusu uz saviem apartamentiem. Bet jā, es pilnā turistiņa modu ar čemodānu, ar mugursomu. Traki interesanti, te ir kaut kāda izstāde ar tādām figūriņām. Saldātu. Bet tāpat laikā šis viss tiek izmantots kā slimnīca. Ļoti dīvaina vieta. Tikko iztērētu 30 eiro, lai tiktu līdz Veronai ar vilcienu. 30 eiro vilcienu biļeti. Bet, es būšu, tas vilciens 1 stundu tikai iet. Un man tagad jāgaida līdz viņam arī kaut kur stunda, ne vairāk. Jo tur bija vēlāk tā kā stipri vēlāk, stipri lētāks, stipri lēnāks. Bet, kur es ar čemodānu? Man ir jāatrod, kur man jāiet, lai aizbrauktu uz Veronu. Apšausmas. Bet viss sanāks. Normāls sarakstīņš stacijā. Apšausmas. Es nezinu, cik ilgi es gāju līdz šitai platformai. Vairākas minūtes tur bija ļoti daudz, kur jāiet augšā, lejā, pa teicu tā tādu. Un tagad es atnācu, un tas stāv tas vilciens ar to nosaukumu, kuru man vajag. Un es jau meklēju savu vagonu, ja es pareizi vispār sapratu, ka tas ir mans vagons. Un labi, ka es pajautāju sievietei, un starp citu man bija pirmā saruna, kur notika pilnībā tikai itāliski. Būtībā šis vilciens, jo man likās, varbūt viņš jau vienkārši stāv. Es saprotu, ka vēl līdz manam ir, 15 minūtes vai bet šis ir uz Turīnu. Es gandrīz vienkārši aizbraucu ārprāts, un man vajag uz Veronu. Es ļoti ceru, ka es tomēr esmu pareizajā vietā, jo man nav īsti laika pārbaudīt laikam un iet kaut kur citur. Jo nākamais vilciens ir atkal uz Turīnu no šejienes, bet es ceru, ka pēc tā būs manējais. Paldies Dievam! Es pat sapratu, ko pateica tā kā itāļu valodā par to skaidruni. Pateica, ka tas un tas, vienmēr sakot, es esmu pareizajā vietā. Gadījos nenormāli cepini. Es nezinu, cik ir grādi, kaut kādi 31, man šķiet bija rakstīts. Bet es esmu savā jaunajā rajončikā. Šis ir Veronā. Gaidu autobusu un aizbraukšu uz Castelvecchio. Tur būs muzejs. Es tā paskatījos, man sanāk kaut kur 1,5 stunda tur būs pastaigāt. Es domāju, ka būs ok. Esmu
pilī uz kaut kāda balkona. Paskatieties, kāds man aiz muguras. Dievs, cik skaisti. Fonā ir skaists vīrietis, kurš pīpeli lasa grāmatu. Viņš ir ļoti iededis un tetovējumos. Viņam ir gari mati. Es nevaru iezūmot. Es redzu, kur viņš tur ir. Es jau šitā piezūmošu viņu. Mirklīti. Viņš drusku izskatās pēc Johnny Deppa. Ārprāts, paskatieties uz to. Es esmu upē. Es te čiloju ar pīlītēm un ar savu mūža mīlestību. Kur viņš ir? Ak, Dievs! Un vēl ar kaut kādu laivotāju. Apnaktī salauzta sirds. Nekas. Gan jau. Viņš var reāli būt salauzis sirdi, man šķiet. Tāpēc varbūt labi, ka es nesaņēmies agrāk aiziet un iepazīties. Es esmu pie kaut kāda pamesta baseina. Diez kā ir dzīvot mājās, kur ir notēmēts liela gabals. Es atkal kaut kur bradāju. Pa laikam mana bradāšana ir dēļ tā, ka vienkārši Google Maps tā kā neuztver normāli manu lokāciju un es aizēju vienkārši nepreizā virzienā. Tad, lai man aizietu tur, kur man vajag, man sanāk apiet kaut kādu apli un tā es nonāku kaut kādās random vietās. Man šķiet, ka nokļūt kaut kādā absolūti pretējā pilsētas pusē no tās, kurā es dzīvoju, ir kaut kāds mans apslēptais talants. Naktsziņas. Es tikko garšīgi pēdu tādā vegānu restorāņā. Visu kaut ko sēdus uz 34 eiro. Man šķiet, ka es katru dienu Itālijā iztērēju ap 100. Man negribas par to domāt. Bet naudu es nopelnīšu vēl. Bet es paskatījos, ka man līdz mājām ir 50 minūtes ar kājām. Un es padomāju, kājas man ir? 50 minūtes man ir. Tāpēc es iešu kājām. Un es izdaru savu pirmo Aperolu Spritz Itālijā. Un ak, Dievs! Man šķiet, man jau reāli tā kā drusku iedeva, varbūt pat nedrusku. Šobrīd eju. Ļoti labs, patīkams laiks ir ārā. Es eju gar pili. Uz saviem apartamentiem Veronā. Un rīt man ir dzimšanas diena. Un es nezinu, vai dzīve var būt skaistāk.
Es jūtos tik maziņa šim visam blakus. Updates par drošību. Jā, ir tā, ka visu laiku kāds vai nu uzsvilpja, vai nu uzpīpina, vai nu tur saka čau bēla. Bet, nu, paldies Dievam. Nekas tāds nebija, ka man tā kā reāli uzmāktos. Un, ja tu, teiksim, uz kaut kādiem tiem visiem čau bēla un tā tālāk vienkārši vispār nereaģē un pārēj garām, tad viņi arī, nu, tā kā tu neko neaiztiek, neko. Un vienkārši viņi tādi, amerikāņi. Tā kā, jā, viņi domā, ka, ja tu nesaproti, tu vienkārši esi no Amerikas. Interesants novērojums. Šodien esmu ļoti smukā kleitā, baltā. Sataisīsim matus, uzkrāsojusies un tā tālāk. Un, ja Rīgā, es zinu, ka es šādā izskatā piesaistītu cilvēku skatienus, un tā kā es vienmēr redzu, kā uz mani skatās garām gājēji, kā no mašīnām skatās un tā tālāk. Tad šeit man vispār neviens uz mani neskatās. Tas ir tik interesanti. Mani dārzā apsveica kaut kādas viena vācu sieviete, kura bija atbraukusi ciemos pie savas itāļu draudzenes. Viņas mani apsveica dzimšanas dienā, viņas man dziedāja. Man šķiet, viņas tur sakombinēja 3 valodas kopā, tā kā angļu, vācu un itāļu. Un pēc tam viņas prasīja, vai var ar mani nofočēties un tā tālāk, jo vispār sākumā viņas pajautāja, vai es esmu kaut kāda tā kā artist. Un jā, un tad mūs kaut kāds vēl cits svešinieks nofočēja visas trietā. Pēc tam vēl kaut kāda sieviete, kas bija ar fotoaparātu, pajautāja, vai var mani nofočēt tā kā uz tā dārza fona, jo es esmu pārāk smuka, lai to neizdarītu, un man bija ļoti patīkami. Un jā, var sakot, es jūtos kā slavenība. Un tā kā es visiem teicu, ka es esmu no Latvijas, tad es teiktu, ka es nodarbojos vispār ar Latvijas popularizēšanu pasaulē. Es Veronā stāvu, nesēju kājas upītē. Tā ir dzīve. Es neredzēju viņš, kad es šodien biju rīta pusē. No pusdienu pusē. Man bija neliels outfit change, un es esmu atnākusi atkal uz dārzu, jo kurš man var aizliegt šodien dzīvot paskā? Neviens. Nu, vispār nevienu dzīves dienu neviens man nevar aizliegt dzīvot paskā. Un vakarā vēl vēlāk man gaida vēl operas apmeklējums arēnā, kas ir, manuprāt, vecākā arēna, kurā notiek operas aizvien pasaulē. Ārpēc es runāju kā kaut kādam ļoti atpūtusies persona, ok? Tā es runāju. Ieeja dārzā maksā 12 eiro, un tu tā kā nopērc uz dienu ieeju, tā kā tu vari dienas laikā vairākas reizes iet iekšā ārā. Ko es arī nolēmu izdarīt?
O, Jēzus, 4 stundas. Bet, nu, iespaidīgi, protams, pirmkārt sēdēt arēnā, kas ir tik nenormāli veca un saglabājusies, jo viņi tika uzcelta tā kā kaut kādā tur pirmajā gadsimtā pēc maz vai pirmo 10 gadsimtu vai kaut kas tāds. Un, man tā gribas gulēt, bet jā, bija ļoti iespaidīgi dzirdēt to triumfa maršu, un vēl tur bija balets, tur bija bērni, tur bija zirgi īsti uz skatuves, un vispār viss ļoti liels, un tad arī ļoti daudz viņi izmantoja arī, nu, tā kā cilvēks, kā scenogrāfiju. Un bija arī uguns, un jā, viss kaut kas tāds. Nu, noteikti vienreiz dzīvē kaut kas tāds ir jāredz, bet vai divreiz dzīvē tas ir jāredz, es nezinu. Jo tās tomēr ir 4 stundas. Ja būtu 2, tad es laikam arī redzētu otro reizi, bet tā kā tās ir 4, tad tās jau ir 2 reizes vienā reizē. Jā, šoreiz gan es būtu izvēlējusies neiet kājām, bet diemžēl nav vairs tāda opcija, jo, nu, protams, es varēju aiziet nesagaidot beigas vienkārši, bet, ja jūs mani pazīstat, tad jūs zināt, ka man ar to ir slikti. Ja es kaut ko iesāku, tad man vajag sagaidīt arī beigas. Forši. Visi cilvēki, kuri gāja uz manu pusi, jau ir aizgājuši pa savām mājām. Man vēl kādas 12 minūtes čapot. Tik interesanti. Šeit ir tik milzīga baznīca. Un vienkārši tāda sajūta, ka šeit ir vairākas baznīcas iekšā. Tāpēc, ka katrā arciņā ir kaut kas cits. Viss ļoti, ļoti izrotāts. Tā vēl milzīgas ērģeles. Tagad eju ārā rekur no Svētās Anastasijas bazilikas. Un, interesanti, vispār jā, interesanti, ka tik milzīga baznīca, un tur ir ļoti daudz tie, es nezinu, kā tas saucas, nodaļas. Un jā, tāds sajūta, ka tur ir, nezinu, cik baznīcas iekšā. Bet man, fun fact par mani, es nejūtos labi baznīcās. Es nezinu, vai tas ir vienkārši darba bezgaisa, vai nu tas ir tāpēc, ka man lika bērnībā iet uz baznīcu, vai nu enerģiski un tā. Bet jā, tagad tieši kaut kur tālāk, bet drīzāk atkal uz kaut kādu baznīcu, nu jo tās ir tādas apskates vietas, tā principā viņas kā galerijas vismaz vai var uztvert. Man šķiet, ka es tur kāpšu vēlāk, man būs hashtag kāja diena. Bet varbūt es jau pat kaut kur augšā kāpšu.
Aiziet. Tagad iziešu uz Džulietas balkonu. Ārprāts, kā es esmu nostaigājušies. Es vēl no rīta nepēdu brokastis, tāpēc, ka man bija rezervēts tā kā tajā Džulietas mājās, tur ir vēl... Es nevaru parunāt. Džulietas mājās vajag rezervēt konkrētu laiku, un es rezervēju 9:45, tāpēc, ka, jā, tas neizklausās agri. Labi, nav svarīgi. Es esmu nogurusi, piesteigājusies, es esmu izsalkusi, man ļoti gribās dzert. Un ir 31 vai kaut cik tie grādi. Ārprāts, es esmu apsēdusies vienkārši. Nevar izturēt. Bravo. Es eju uz to pašu restorānu, kurā biju vakar, tāpēc, ka man ļoti garšoja. Un tur viesmīlis ieteica pastu ar trifelēm, man ļoti garšo trifeles. Bet vakar es tā kā izvēlējos nē, tāpēc, ka es negribēju ar, jo tur ir daudz siera. Bet es sapratu, ka es vienkārši negulēšu naktī mierīgi, ja es nepakaršošu to pastu. Tāpēc es nolēmu šodien tur atgriezties.